Re, viss ēters ir te! Alces novadā ir gandrīz 1500 pensionāru, no viņiem 81 tuļie, taču savu pansionātu novadā nav. Pirms 4 gadiem senioriem tika izveidoti pirmie sociālie dzīvokļi, kas tagad kļūst aizvien vairāk pieprasīti. Un par to TV Spektrs. Gandrīz 13% no visiem Zemgales reģiona iedzīvotājiem ir vecāki par 70 gadiem, kam īpaši laukos mājas soli veikt ar katru dienu kļūst aizvien grūtāk. Tāpēc Alces novada Lielaucē pirms 4 gadiem kādreizējo kolhoza kantora ēku sāka pārveidot par sociālajiem dzīvokļiem pensionāriem. Pirmā šīs mājas iemītniece bija Dzidras kundze. Nu jau pa 4 gadiem ir diezgan iedzīvošies. Nu kā jau cilvēki dzīvo, veci cilvēki. Tur jau bija malka jāgādās, te jau, ka malka nav vienīgi centra. Nu, veselība jau tā jākāja. Šodien sociālajos dzīvokļos dzīvo jau 11 tautas novada vecie ļaudis. Sociāla aprūpētāja stāsta, ka daudziem šeit atgriežoties dzīvot prieks, jo ir ar ko parunāties un smelties iedvesmu. Viņi viens ar otru izrunājas, izpalīdz, vienam ir tādi medikamenti, otram šādi. Viņiem tāda problēma nepastāv. Un vairāk ir jāsaka tā, viņš kāds grib zināt, kā uz šeitdienas gatavojams. Ja redz, piemēram, kaimiņiene vāra zupu, es arī tādu varu izvārīt. Atšķirībā no pansionāta katram iemītniekam ir sava istaba, viss saimnieko paši maksājot vien komunālos pakalpojumus, bet par ēkas uzturēšanu gadā pašvaldība. Šogad iekārtots vēl 5 istabiņas ēkas otrajā stāvā, kur līdz šim remontdarbi nebija veikti. Plānojot šīs istabiņas, mēs arī apzinām cilvēkus, kam būtu nepieciešama šāda telpa, kur dzīvot, kam ir slikti dzīves apstākļi, novada pagastos un attiecīgi mēs viņiem piedāvājam šo iespēju un uz šo brīdi mūsu redzokā jau ir šādi cilvēki. Atlikušies neremontētajās telpās tikšot domāts par lielāku dzīvokļu izveidi, jo novadā nav arī mājokļu, ko piešķir ģimenēm krīzes situācijās. Sandra Leitāne, Andris Pāns, TV Spektrs.